Latvijas Leļu teātrī iedzīvināti izrāda divi mazi mežonēni, kas veidot pēc Ernesta Setona Tomsona grāmatas motīviem. Tas ir stāsts par diviem puišiem, Semu un Jenu, kuri dodas mežā, lai apgūtu īstenu indiāņu prasmes. Režisors vēlējies stāstu iestudēt, jo sapratis, ka tas viņam šajā dzīves posmā ir svarīgs. Viņš vēlējies atgriezties bērnībā. Dodaties piedzīvojumos, dodaties mežā, taisiet telti, cieniet dabu, vērojiet dzīvniekus un tiešām priecājieties. Pieaugušiem tas ir, lai viņi atgriežās bērnībā. Apkārt notiek viss kaut kas tāds ļauns un nepatīkams, lai neteiktu vairāk. Un, ka varbūt pasauli kļūs labāk, ja mēs vairāk atgriezīsimies bērnībā un dabā. Katrs no šiem jauniešiem, kas ir izrādē, viņi saskarās kaut kādām problēmām, kas varbūt ir viņiem citā vidē, un viņi atroda kaut kādus risinājumus un sevi tieši tajā meža vidē. Viņi ir izvēlējušies vietu, kur pieaugt vai būt brīvi vai meklēt piedzīvojumus tieši mežā. Mežs māca cilvēku izdzīvot nekomfortablos apstākļos, un šo pieredzi noteikti pēc tam ir iespējams pārnest un pielāgot izdzīvošanai pilsētas džungļos. Tas ir iniciācija un mācīšanās sadarboties ar citiem saviem vienaudžiem, bet vienlaikus arī idealizētās dabas konfrontēšana. Tas taču ir svarīgs! Nonākot tajā, reāli saskaroties ar medībām, ar mirušiem putniem, dažādiem citiem brīvniekiem un brokošām teltīm, nākas mazliet pārvērtēt to idili un saprast, ka visur valda gan hausa, gan kārtība. Lai iedzīvinātu meža vidi izrādē, radošā komanda nolēmuši skatuves atribūtus veidot no mežā atrastiem zariem. Savukārt stāstu iztēlojoties lieti noderējusi komandas pieredze pašu bērnībā. Bet kā izrāda uzņēma pirmie skatītāji? Man viss izrāda patika, jo tā kā parādīja, ko varētu darīt vasarā, ja vēlētos iet, piemēram, arī to pašu namēram kempingot, tā kā indiāni izlikties. Tas bija diezgan forši tā ten izrāda. Man vairāk patika tajā daļā, kad tas laupītājs atnāca. Jo tā bija tā kā visbaisākā un interesantākā. Vai bija kaut kas tāds, kas tevi apbēdināja? Drusku jā, ka tas slaupītais aizbēga. Stāvi un nekusties! Rokas aiz muguras! Jo tad viņa nevarētu ieslodzīt, jo es lasīju krāmatā, viņš bija ļoti jauns, viņš bija slepkava vispār. Bērni atzīst, ka izrāda viņus gan pārsteigus, gan radījusi interesi par došanos dabā, kas bija arī režisora mērķis – parādīt iespējas ārpus datoru un telefonu. Un Zvēniec un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.